7-4 uzvaru pār trešās vietas ieguvēja Rubenu. Vai varam teikt, ka šodien bija labākais pirmais periods šajā sezonā? Vai nu labākais pirmais periods vai Rubenu bija miegaini? Īsti nevar pateikt. Jā. Protams, mūsu spēle bija pietiekami laba. Ļoti liela bumbas kontrola, daudz metienu, to, ko mēs arī daudz runājām pirms spēles, kas mums ir jāizdara. Un, kā jau minēju, labs periods no mūsu puses, bet es uzskatu, arī Rubenu bija kaut kur nedaudz varbūt no ceļa nogurusi, nedaudz miegaini, nebija īstā Rubenu, kādu mēs varbūt gaidījām. Otrajā, trešajā, trešdaļā nedaudz pajuka spēles disciplīna saistībā ar noraidījumiem. Kā tu varētu komentēt šādus spēles gaitus? Nu, pirmais jau noteikti, protams, uz to 5 minūšu noraidījumu, kur mēs bijām vairākumā. Gribējās, lai mēs spēlējam arī nedaudz pacietīgāk un varbūt nedaudz vairāk kā vienus vārdus gūstam. Ja? Bet, protams, tas nebija galvenais uzdevums. Galvenais uzdevums bija tajā laikā kontrolēt bumbu un pašiem nenoraidīties, ja, muļķīgi. Bet, pēc tā 5 minūšu noraidījuma pretiniekiem mēs paši sākām diezgan nedisciplinēti spēlēt un sākās arī kaut kur maziņš tāds nemieris uz soliņa, kas mums noteikti bija jāsaglabā, kad mēs aizgājām uz ģērtuvēm pēc otrās trešdaļas un tas arī bija, teiksim, mūsu galvenais moto, uz trešo trešdaļu esam mierīgi uz soliņa, plus nenoraidamies, bet kaut kur arī paši spēlētāji kaut kādas iekšējas varbūt ambīcijas vai kas, diemžēl nonācām it sevišķi tajā situācijā, kur mēs dabūjām divus noraidījumus pēc kārtas, gan 5 minūšu, gan 2+10, kas varēja arī, kur Rubenu varēja atgriezties arī spēlē, bet viss labi, ka labi beidzās. Siliņš sem nebija dabūjis pārmetums no trenera un nebija pārmetums no komandas kapteiņu dabūjis. Tur par rezultivitāti? Par noraidījumiem. Par noraidījumiem. Nezinu, Siliņš visā sezonā bija klusums un laikam viņš redz, kad ir sezonas beigas un tur tai noraidīto ailītē ir mazāk noraidījumu, tad viņam bišķiņ jāsākam jāpaliek un jāsavāc. Bet, protams, tur, ja tu esi rezultātā vadībā, gribas, liekas, ka tu vari visās epizodēs būt labāks un visur priekšā, un tas kaut kur arī, teiksim, uzgājām kaut kur bišķiņ pasāk virsū, un īstenībā tās visas epizodes, man teica, ka bija pelnīti, kur Ģints arī dabūja noraidījumu, tā kā nekādu pārmetumu tiesnešiem. Četras spēles pēdējās, četras uzvaras pret galu-galas komandām. Kas ir kopumā pamatā šī labā snieguma pamatā šajās četrās uzvarās? Pirmais jau mēs, nospēlējot spēli ar Lielvārdu šeit Liepājā, kur mēs bijām, mēs pirms spēles jutām, ka mēs varam to izdarīt un nebija jau nekur, kur atkāpties vairāk. Un ar katru uzvaru tādu pēc tādu pretinieku, kas ir, kā jau tu minēji, top komandas, aug pārliecību un kā jau es minēju, šai komandai talanti ir, tikai uz kaut kādu brīdi mums tā mentālā noturība ir diezgan vāja, bet tagad mēs ar katru brīdi tā mentālā gatavība mums ir ļoti, ļoti augstā līmenī un mēs varam noturēt spēles beigas kritiskās situācijās. Tā kā galvenais, ka mēs esam mentāli tagad spēcīgi. Tas ir galvenais. Paldies! Paldies!